pēc Lazdiņa sarkanās kartītes un Punculu vārdu gūma. Tas vēl nebija izšķiršanas šeit Punculs, tāp citu, da man brīdinājumu. Mārcis Sošo trešo reizi šajā spēlē ļoti dusmīgs. Šeit trāpi, protams, ka pa seju Punculs. Kaut kādā mērā varam būt paralēlis ar Bakmaza epizodu, bet nu šeit nebija ne to tik rupji. Kā